Re! Viss ēters ir te! Valsts vides dienas aizvadītajā nedēļā visā Latvijā īstenoja autoservisu kontrols kampaņu. Veicot pirms kampaņas izpēti, salīdzinot datus ar valsts ņēmām dienesta reģistru, secināts, ka 25% autoservisu iespējams darbojas bez nepieciešamās piesārņojošās darbības reģistrācijas valsts vides dienestā. Un par secināto pēc veiktajām pārbaudēm autoservisos šorīt uz sarunu mums pievienojas valsts vides dienas ģenerāldirektore Elita Baklāna Ansberga un valsts vides dienesta Lielrīgas reģionālās vides pārvaldes direktors Kalvis Avotiņš. Labrīt! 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 Jā, viens no galvenajiem uzdevumiem šajā gadā bija vērst uzmanību uz bīstamo atkritumu un vidai kaitīgo preču apsaimniekošanu, kā arī nepieciešamību reģistrēt šo piesārņojošo darbību. Kāda ir situācija kopumā valstī, cik atbildīgi šajā jautājumā ir autoservisi? Nu jā, pirms kampaņas, kā jūs minējāt, mēs aplēsām, ka pat ceturtā daļa varētu būt nereģistrēti, veicot gandrīz 180 pārbaudes un konstatējām, ka varbūt šis procents ir mazliet mazāks, jo daļa servisu, kas bija savu darbību pieteikšu kā autoservisu valsts ieņēmuma dienestā, tomēr vairs nestrādāja, vairs neeksistēja. Nu, tad attiecinot šo datu kopu uz visu, mēs secinām, ka nu, varētu būt kāda piektā daļa no autoservisiem patiešām, kas Latvijā darbojas, nav reģistrēti. Jāsaka, tie, kas darbojas bez reģistrācijas, ir mazāki servisi, tie nav tādi liela pakalpojums niedzēja, bet tā kā tas procents ir diezgan liels, tad jā, šis ir gana nozīmīgs tāds signāls, lai mēs teiktu, ka šeit ir jāvērš pašu autoservisu uzmanība, arī sabiedrības uzmanība, jo tieši šajos nereģistrētajos servisos, nu, pamatā katrā bija kādi pārkāpumi un galvenokārt tie ir saistīti ar atkritumiem un jo īpaši bīstamiem atkritumiem. Ja, nu, piektā daļa izklausās diezgan daudz, ja mēs tādos absolūtos skaitļos runājam par cik autoservisiem ir runa. Šobrīd reģistrēti ir 2588, tā ļoti precīzi, līdz ar to nereģistrēti varētu būt 600-650, varbūt arī mazliet vairāk. Daudz? Jā, tas ir gana daudz. Un vai jums arī ir aplēses, kur tieši atrodas šie nereģistrētie? Jā, mums ir šie valsts ieņēmuma dienas dati. Protams, lielākā koncentrācija ir Pierīgas reģions un ap lielākajām pilsētām, bet šo te kampaņu mēs veicām pilnīgi visā Latvijas teritorijā, ap 40 apdzīvotajās vietās, gan pilsētās, gan mazākās teritorijās. Nu, pārkāpumi bija vienlīdz visur. Un, jāsaka, gan, protams, servisu šī te, varbūt, attieksme atšķīrās, un tie iemesli, kāpēc viņi norāda, ka nav šī atbilstoša apsaimniekošana, un jo tālāk no Rīgas, jo mēs varējām secināt, ka servisi, saka, nav pietiekoši pieejams šis te atkritumu nodošanas pakalpojums, atkritumu apsaimniekošanas uzņēmumu, varbūt arī mazāk pieejami. Tā kā varbūt tās problēmas mazliet atšķirās, bet situācija, mums jāsaka, diemžēl, ir vienāda slikta visur, bet, protams, ka šeit nevarēja būt arī īpaši labi, jo mēs apzināti gājām uz servisiem, nu, kuri varētu nezināt par vidas aizsardzības prasībām un tās neievērot. Nu, kā arī bija. Kalvi, kāda ir situācija Lielrīgas, Pierīgas reģionā? Kāds raksturojums šiem pārkāpumiem? Kas visbiežāk tiek konstatēts šajās pārbaudēs? Tad, nu, kā jau arī Elita jau atzīmēja, tad visā valstī tās problēmas ir principā līdzīgas. Būtiskākās, kas būtu tās, kas būtu atzīmējums, tā ir atkrituma apsaimniekošanas noteikuma pārkāpumi, sākot jau ar pašām uzglabāšanas vietām, kas ir pašā rašanās vietā, kur nav atbilstoši ierīkota, nav seguma, nav arī veikta šī uzskaites dokumentācijas vešana, respektīvi nav nedz līguma ar atkrituma apsaimniekotājiem, nedz attiecīgi akti par to, kad atkritumi tiktu nodoti. Tātad šis rada jau kaut kādu, nu, respektīvi šīs te iespējas, kad atkritumi tiek sadedzināti, respektīvi nav izsekojama šo te atkritumu tālākā apsaimniekošanas atbilstība. Varbūt mazliet detalizētāk paskaidrojot tieši par kādiem atkritumiem un par kādām bīstamībām mēs runājam šajā gadījumā. Kampaņas ietvaros mēs pamatā gājām un pārbaudījām šīs te atstrādātās eļļas, jeb izlietotās eļļas, ko autoservis savāc, vai tās tiek uzglabātas pareizi un nodotas. Un arī šeit bīstami atkritumi ir arī dažādi filtri, kas tiek mainīti arī šodien jau arī redījumā. Jūs minējāt, ka filtri jāmaina pirms ziemas un arī nolietotās riepas. Jāsaka, kāpēc tieši šīs te atstrādātās eļļas? Tie ir bīstami atkritumi, bet tos var izmantot kā kurināmo. Viss kārtībā, ja bīstamos atkritumus sadedzina speciālās iekārtās, kas ir īpaši aprīkots ar filtriem un tiek tieši saistē vērotas emisijas, kas nu nāk ārā. Bet faktiski tas, kas ir ļoti izplatīts, ir gan autoservisos, 7 gadījumos bija identificēts, ka visdrīzāk arī uz vietas tiek dedzināts, bet ap trešdaļa autoservis norādīja, ka ir pieprasījums un privāta persona nāk un iegādājās, nu ņem šīs eļļas un tās tiek dedzināts.
nu, krāsniņās, ja mēs sakam iekārtās, kas nav atbilstoši aprīkots. Un, principā, visi tie smagie metāli, dažādas kancerogēnas vielas, kas tajās sastrādātās eļļās ir, nu, tad arī gaisā tiek novadītas. Un tas ir ļoti bīstami gan pašiem cilvēkiem, kas tur pat tūmā atrodas. Un vēl bīstamāk tas ir tāpēc, ka šīs te vielas izdalās gaisā un pēc tam nekur jau nepazūd. Ja? Tur pat netālu arī augstnē. Ar vēju arī varbūt var tālāk tikt aiznes nosēžas, nu, jā, uz, nu, turpat uz zemes. Un, ja tur ir mazdārziņi, lakus, meži, mēs pēc tam arī tās vielas veiksmīgi apēdam nākamā gadā ar burkānu, ražu, sēņojot, ogojot. Jā, un šie te bīstami atkritumi, kas tiek dedzināti arī autoservisos uz vietas, dažādi vadi, filtri, nu, tādās mucās, tas ir ļoti, ļoti nozīmīgs piesārņojums, kas rodas un ir bīstams šiem te cilvēkiem. Jūs minējāt, ka problēmas atšķiras pie Rīgā un tālāk uz reģioniem, un ka reģionos ir problemātiskāk ar atkritumu apsaimniekošanu, jo vienkārši nesniedz šādu te pakalpojumu atkritumu savācēji. Cik vispār Latvijā ir attīstīta, teiksim, šī bīstamo atkritumu savākšana, un tiešām ir godprātīgs servis, bet tālu reģionos, tad kādas ir iespējas strādāt atbilstoši likumam. Kopumā uzņēmumi, kas savāc šos te bīstamos atkritumus arī nolietotās riepas ir, bet jā, jāsaka ar to, šeit tālākos, attālākos, mazāk reģionos, kur ir arī mazāk ciem, mazāk servis pie viņiem, šeit tā aizbraukšanas biežums nebūs tik liels. Mēs šogad pirmo reizi veicām arī tāds intervijas jeb aptaujas servis darbiniekiem. Tiešām, gan gājām, konsultējām, mēs nevienu nesodījām no šiem uzņēmumiem par pārkāpumiem, gan gājām, stāstījām, skaidrojām un arī nu, tātad ievācām šī informācija, kāda ir šī izpratne necaur tādu aptauju un arī kādas ir tās problēmas. Un to pirmkārt, ko norādīja visvairāk autoservis, ka būtu svarīgi, ka bez maksas viņi var nodot šos atkritumus un otrs, jā, reģionos, ka nav pietiekoši šis te pieejams savākšanas pakalpojums. Tā kā uzņēmums ir, bet mēs esam šogad diezgan daudz strādājuši šiem uzņēmumiem un ražot atbildības sistēmu uzņēmumiem, kuriem ir pienākums savākt atpakaļ noteiktu procentu. Visi kā viens mums saka, ir problēmas nodrošinot šo savākšanu, bet nu, mēs esam diezgan strikti un šobrīd arī pēc šīs te kampaņas sakam, ka jums atkrituma apsaimniekošanas uzņēmumi ir jāpielāgojās tirgum, ir jāsaprot, kas ir jūs klients, kāds šis ir biznesa modelis un principā nu, jānodrošina šis te savākšanas pakalpojums tādam klientam, kāds nu tas ir. Ieskaitot jāmaina šie biznesa modeļi un droši vien tie, tad principā atkritumu savākšana tiek finansēta no ražotājiem, jeb no tirgotājiem, viņi maksā dalības maksu sistēmās, kas savāc atkritumus un saņem par to dabas resursu nodokļu atvieglojumu. Nu, un tad šiem uzņēmumiem droši vien jāmainās savus biznesa modeļi un jābūt pretim nākošākiem, lai savāktu atkritumus, radītu motivāciju savākt nevis tikai pavēlt, bet iespējams piedāvāt arī kādu samaksu par šiem mērķiem. Nākošāki. Šī kampaņa ir viens no mūsu instrumentiem veidiem, kā mēs komunicējam gan ar autoservisiem, gan arī ar bīstamu atkritumu apsaimniekotājiem, jo problēmas patiešām ir ar gan sistēmā, gan arī nu, atsevišķiem atkritumu veidiem ir ļoti maz pārstrādes iespējas Latvijā, arī tās būtu jāveicina. Un šeit man jāvērš tošiem pie sabiedrības kopumā un jāsaka, ir jāatbalsta legālu pārstrādi, jo sabiedrība ļoti bieži, nu, iebilst, ja grib kāds uzņēmums tiešām veidot tādu legālu pārstrādi, jo mums varbūt nemanot apkārt notiek ļoti daudz šie pārkāpumi un atkritumi tiek dedzināti, jums to nezinot un neapzināties. Un tas ir ļoti bīstami. Kā jau minēt, izpratni ir arī problēmas, kā atzīmējāt, bet kā piemēram ar Pierīgas reģionu? Vai šie pārkāpumi jau veido kaut kādu sistēmu, tātad sistemātiski pārkāpumi gadu no gadu, jo Valsts vides dienas šo kampaņu, teiksim, veic jau 4. Gadu, vai pamanāt arī šādas lietas, vai tomēr tie uzņēmumi, kam iepriekšējā gadā ir šāds pārkāpums konstatēts, vai šādu pārkāpumu nav? Runājot par šīm te tendencēm, tad noteikti arī šī te kampaņas jau cikliski jau notiek jau 4. Gadu, tad arī sākot jau ar pirmajiem periodiem, kad jau arī kampaņa tika īstenot, tad šie te pārkāpumi ir tikuši konstatēti līdzīgi. Protams, jāatzīmē tas, ka Valsts vides dienas pie autoservisiem faktiski aiziet arī situācijās, kad tiek saņemt jau kaut kādu konkrētu informāciju par atkritumu dedzināšanu, par melnām dūmu emisijām, respektīvi, protams, ievērojot un arī piekopjot principu konsultē vispirms, arī dienas īsteno šīs te konsultāciju vizītes, pie kurām, kuru ietvaros arī mēs dodamies pie operatoriem, kuri tikko saņēmuši šo te reģistrāciju, lai iepazīstinātu ar normatīvu aktu prasībām, novērtētu viņu atbilstību un to izpildi. Cik jau varēs konsultēt vispirms, respektīvi, cik ilgs laiks dienas tiek dots, piemēram, pārkāpumu veicējam novērst šo pārkāpumu?
Tātad arī šīs kampaņas ietvaros mēs esam tos neatbilstības, kuras esam konstatējuši, esam iedevuši šos te periodu 30 dienas, kur ietvaros operatoram ir iespēja novērst šos te nepilnības, respektīvi vai nu reģistrēt šo te savu darbību, vai arī novērst un sakārtot šīs te dokumentālās neatbilstības, kas ir bijušas konkrētajā pārbaudē. Ja 30 dienās tas netiek izdarīts, kas notiek tālāk ar šo autoservisu? Protams, tad mēs darbojamies jau administratīvā pārkāpuma procesa ietvaros un jau ar operatoru mērķtiecīgi strādājam, lai panāktu šo te atbilstību. Kāda ir soda par pārkāpumiem? Sodi ir dažādi. Ja mēs runājam par tīri par atkritumu apsaimniekošanas pārkāpumiem, tad šie te sodi var sasniegt līdz 2800 eiro. Tā kā soda naudas nav mazas, bet respektīvi šī te piemērošana ir atkarīga no tā, kāda veida pārkāpumi tiek konstatēti konkrētajā darbības vietā. Ja kāds iedzīvotājs pamana kādu nepilnību, kur ziņot, kur vērsties? Jā, mēs aicinām noteikti ziņot uz Vides SOS tālruni vai Vides SOS aplikācijā, jo tas arī ir tas pamats, kā mēs atklājam šos pārkāpumus uz autoservisiem. Un pēc pagājušā gada kampaņām, kad mēs vairāk uz nolietoto transporta līdzekļu apsaimniekošanu tiešām vērsām uzmanību, paldies iedzīvotājiem, bija ļoti daudz ziņojumu tieši par nelegālu transporta līdzekļu izjaukšanu. Tā kā šobrīd mēs varam aicināt valstsvidas dienesta mājaslapās pārliecināties, var redzēt, kur servisi ir reģistrēti, gan kartē, gan atrast arī pēc adresēm nosaukumiem, un ja nav, arī tad varam ziņot, un tad mēs strādāsim ar šiem servisiem. Ko, paldies par šo plašāku ieskatu par šiem secinājumiem, kas gūt šajā autoservisu kontrolas kampaņā. Paldies jums šorīt par sarunu. Paldies. Paldies. Valsts vides dienesta ģenerāla direktore Elde Bakvāna Ansberga un arī dienesta Lielrīgas reģionālās vides pārvaldes direktors Kalvis Avotiņš šorīt pie mums.